Re, viss ēters ir te! Lūdzes vēsturiskajā centrā namīpašniekiem tuvākajā laikā būs jāmaina žogi, jo līdzšinējie neatbilst apbūves noteikumiem. Tas tādēļ, ka īpašumiem pilsētas vēsturiskajā centrā, kas vienlaikus ir arī kultūras piemineklis, būvniecībā izvirzītas paaugstinātas prasības. Tuvākajā laikā vairāk nekā 50 ludzānieši saņems brīdinājuma vēstules par to, ka žogs viņu īpašumā nav saskaņots ar Nacionālo kultūras mantojuma pārvaldi un neatbilst normatīvajiem aktiem. Šāda situācija radusies, jo viņiem visiem īpašumi atrodas Ludzas vēsturiskā centra, kas ir aizsargājams valsts nozīmes pilsētbūvniecības piemineklis un tā aizsardzības zonā. Un būvniecībai šajā teritorijā ir stingrākas prasības. Šajos objektos mums ir būtiski saglabāt plānojumu, apbūves līnijas, ceļu tīklus, ietvju tīklus, apstādījumu uz zaļās zonas un nepieļaut šo pieminekļu kultūra vēsturiskā līmeņa samazināšanu, izmantojot kultūra vēsturiskajai vidē neatbilstošus materiālus. Ludzas pilsētas vēsturiskajam centram raksturīga koka apbūve. Tostarp zemes gabali tika iežogoti ar blīvu koka vertikālo dēlīšu žogu, iezīmējot vārtiņu vietu ar kantainu arku. Šādai žogu arhitektūrai ir liela nozīme, lai arī turpmāk saglabātu pilsētas vēsturiskā centra autentiskumu un estētisko vērtību. Vēsturiskajā centrā ir aizliegtas imitācijas, ir jātais tikai dēļu žogi. Reiz ar manīm ir ļoti raksturīgs vēsturiskajā centram žogs, kur ir vertikāli dēļi ar vienu horizontālo platu. Krāsas un toņus, protams, arī jāizvēlās atbilstoši tai apkārtējai videi, lai tas harmoniski ierakstās. Pagaidām sodi par noteikumiem neatbilstoša žogu uzstādīšanu nav piemēroti, taču tie būs jānojauc un vietā jāuzstād atbilstoši. Aicinājām iedzīvotājus iet uz muzeju, pētīt vecās fotogrāfijas. Varbūt kādā fotogrāfijā viņi atrod savas ielas apbūves ainavas vai tieši savas mājas apbūves ainas, un tad žogus veidot pēc vēsturisko žogu parauga. Tādi lielie pilsētbūvniecības pieminekļi Latgalē mums ir diezgan daudz. Ludzas pilsētas vēsturiskais centrs, Subates pilsētas vēsturiskais centrs, Krāslavas pilsētas vēsturiskais centrs un, protams, arī Daugavpilī vēsturiskais centrs un otrs lielais piemineklis Daugavpilī arī ir cietokšņa teritorija. Ludzas novada pašvaldības būvvaldē norāda, ka šobrīd ir darbs pie izmaiņām pašvaldības saistošajos noteikumos, kā rezultātā iecerēts piešķirt līdzfinansējumu žogu nomaiņai vai būvniecībai iedzīvotājiem, kuri dzīvo Ludzas pilsētas vēsturiskajā centrā. Beatrise Jakobsone, Ervis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.